Kas ir organisma attīrīšana, kā to pareizi veikt un ko tu no tā iegūsi? Šie ir 3 jautājumi, kurus iespējams tu vēlies noskaidrot priekš sevis, lai uzzinātu, vai tas ir tas, ko tu vēlies pamēģināt un darīt. Tātad, kas ir organisma attīrīšana? Organisma attīrīšana būtībā ir gramošanas sistēmas sakārtošana, mikrofloras atjaunošana, zarnu trakta sakārtošana. Un tā ir tava kopīgā veselība kopumā. Jo, ja šī gremošanas sistēma strādās kā pulkstenītis, tad arī tu būsi vesels un tev nebūs nekādu veselības problēmu. Savukārt, ja šeit ir kādas novirzes, tad to vajag sakārtot, jo attiecīgi tas var izraisīt dažādas problēmas nākotnē. Kam organisma attīrīšana ir piemērota, es teiktu ikvienam, arī veselam cilvēkam. Jo par savu veselību ir jāsāk rūpēties jau, kamēr tu esi vesels, jo tā ir tā saucamā profilakse. Bet jebkurā gadījumā nekad nav pa vēlu sākt rīkoties. Kad tu esi gatavs, tad arī sāc. Ko tu iegūsi, attīrot organismu? Pirmais noteikti enerģija, vairāk enerģija, skaista, veselīga āda. Tas būs pats pirmais, ko tu pamanīsi. Matu veselība, nagu veselība, un tas ir tikai ārējais, ko varēs pamanīt ar aci. Nereti gadās, ka cilvēki zaudē svaru, uzlabojās pašsajūta kopumā, noregulējās asinsspiediens, uzlabojās aknu rādītāji. Tas viss katram ir ļoti individuāli, kas būs konkrēti tev, es nevaru pateikt. Bet, ja tu atbalstīsi savu gremošanas sistēmu, zarnu traktu, mikrobiomu, tad tici man, rezultāti noteikti būs. Droši vien arī interesē, kā pareizi veikt organisma attīrīšanu. Ir pavisam konkrēta secība, kas ir jāievēro, lai mēs iegūtu patiešām labus rezultātus un lai pēc organisma attīrīšanas mums nebūtu tā teikt noraušanās. Ja organisma attīrīšana ir veikta pareizi, mums ir sakārtots mikrobioms, tad tīri dabīgi tev vairs negribēsies saldumus, alkoholu un dažādus našus un pusfabrikātus. Jo tu sapratīsi, kas tavam ķermenim ir vajadzīgs, ko tu vēlies likt savā ķermenī. Tas ir pats galvenais. Organisma attīrīšana iedalās, es teiktu, 3 posmos. Pirmais ir tas, kad mēs sagatavojam savu ķermeni, mēs skalojam limfātisko sistēmu, mēs atbalstam aknu darbību, tātad veicinam žults atteci, atbalstam nieres, jo šie ir mūsu dabīgie detoksifikācijas orgāni, kas palīdz atbrīvoties no visa liekā. Un tad, kad mēs atbalstam šos orgānus, tad ķermenim paliek vieglāk funkcionēt, un šie toksīni netiek noglabāti kaut kur ķermenī, bet tas tiek izvadīts ārā, un jau pirmajos mēnešos var pamanīt pirmās izmaiņas. Tad, kad ķermenis ir sagatavots, un tu esi iemācījies dzert ūdeni pietiekamā daudzumā un pareizi, tikai tad mēs ejam uz nākamo posmu, kas parasti ir no 30 līdz 60 dienām, un tā ir antiparazitārā attīrīšana. Antiparazitārā programma strādā ne tikai uz helmintiem, bet uz vīrusiem, baktērijām, vienšūņiem, sēnītēm un helmintiem. Tātad, ko mēs darām? Mēs mazināsim iekaisumu procesus visā ķermenī, un ne tikai zarnu traktā strādāsim uz helmintiem. Kāda ir atšķirība starp medikamentiem un augiem? Tā ir ļoti liela. Medikamenti strādā uz apmēram 3 parazītu veidiem – spalīši, cērmes un 2 veidu āķitārpi. Savukārt augi ir sakombinēti tā, lai tie strādātu uz visiem parazītu veidiem, un mēs mazināsim iekaisumu procesu uz visā ķermenī. Protams, vēl tiek atbalstītas aknas, tiek atbalstītas nieres, atšķirībā no medikamentiem, kurus mēs varam iegādāties aptiekā. Kā arī papildus tiek lietoti fermenti, tie ir ļoti svarīgi, tie palīdz sašķelt un izvadīt šos patogēnus ārā no ķermeņa. Tad, kad šī programma ir paveikta, tad mēs varam doties uz dziļo zarnu trakta attīrīšanu. Šī ir programma, ko bieži vien cilvēks saka, es gribu uzreiz šo programmu, bet šai programmai ir obligāti jāsagatavojas. Mēs nevaram nesagatavojot savus filtrācijas orgānus, doties un veikt dziļo zarnu trakta attīrīšanu. Šī ir tikai 14 dienu programma, tā ir diezgan izaicinoša, bet tā ir visefektīvākā. Šo programmu noteikti kārtīgi pārunās ar savu veselības treneri, kurš tev pastāstīs, vai tu viņu vari veikt, kuru no programmām tu tieši vari veikt,
bet tas, kas tiek darīts šajā programmā, mēs izvedam bioplēvi no zarnu trakta, tātad atkal tiek kārtot šis zarnu trakts, un ļoti būtiski uzlabojās ādas stāvoklis. Sievietes pamana to, ka āda paliek mirdzošāka, tāda kā nostieptāka. Ja, tad notiek ļoti būtiski organisma atjaunošanās procesi, un izdejot šo programmu, savairojas arī cilmes šūnas mūsu organismā. Līdz ar to organisms spēj fantastiski atjaunoties. Protams, ir kāds svarīgs noteikums. Vismaz mēnesi pēc attīrīšanās mēs lietojam papildus aminoskābes, vitamīnu, minerālu, labās augstskābes, fermenti. Tas ir nepieciešams, lai organismam būtu šie resursi, no kā atjaunoties. Jo tas ir tieši tāpat, kā ja mums ir dēļi, mēs varam uzcelt šķūnīti. Bet ja mums ir labi materiāli, mēs varam uzcelt skaistu māju. Un tieši tas pats ir mūsu organismā ar mūsu šūnām. Tāpēc vismaz mēnesi mēs iedodam to pamatu, lai organisms var atjaunoties. Un tad, kad tu izēji to dziļo zarnu trakta attīrīšanu, procesi turpinās vēl apmēram 2-3 nedēļas, kā nu kuram, neskatoties to, ka jau ir uzsākts atjaunošanās process. Un vislabāk, kā mēs varam atjaunot savu ķermeni, ir mēs atbrīvojamies no liekā un aizpildam šos deficītus. Un tad ķermenis ar jaunu enerģiju, ar jaunu iedvesmu var funkcionēt un pašatjaunoties. Ja? Ir jāņem vērā tas, ka var būt kādi sācinājumi, kā piemēram, var būt sajūta, ka nedaudz galva īd, var būt sajūta, ka ir nogurums. Tas ir īpaši pašā sākumā, pirmajās 2-3 dienās. Savukārt pēc tam tas mazinās vai pāriet, un tā parasti nav liela problēma. Tas vienkārši nozīmē, ka attīrīšanās procesi notiek veiksmīgi. Bet ne visiem ir šie simptomi. Daži nesajūt neko, bet tāpat attīrīšanās procesi notiek. Vēl kas var būt, kādam var uzmesties, varbūt pumpiņa vai kāda sausa pleķīša uz ādas, tas arī ir normāli. Tas nozīmē to, ka aknas attīrās, šie procesi, kā jau es iepriekš teicu, notiek veiksmīgi un par to nav jāstraucas. Tad, kad tu noskaties šo video, sazinies ar cilvēku, kurš tev nosūtīja šo video, jo tieši viņš ir tas, kurš zinās pastāstīt tev, kuru programmu tev izvēlēties, kurā posmā, kā to vieglāk iziet. Jo programmu veidi ir atšķirīgi, ja, un katram ir jāpiemēro šī programma savam veselības stāvoklim. Tāpēc sazinies ar šo cilvēku, norunājiet konsultāciju un visu izrunājiet. Un tic man, tu esi labās rokās. Es apsveicu tevi ar šo lēmumu pamēģināt kaut ko jaunu, jo tas, ko mūsdienās uzskata par alternatīvu, atcerēsimies, ka pirms daudziem gadiem bija pamats veselības uzlabošanai.